nākamo Galaxy S sēriju mēs nesam jaunas inovācijas un līdz šim daudzas no funkcijām, kas ir pieejamas pašreizējā telefonā, nebija pieejamas līdz šim. Kā piemēram šis lielskais Infinity displays, kurš dotajā brīdī jau aizņem 83% no telefona korpusa. Protams, esam spēruši soli uz priekšu drošībā. Mūsdienās drošība ir ļoti karsts temats, un tāpēc mēs jaunajā telefonā esam integrējuši atsvarvīksnes funkcijas nolasīšanu. Un kā trešo lietu vēlētos minēt šo pieejamo Galaxy ekosistēmu, kad veiksmīgi ar šo telefonu, veiksmīgi apvienojot šo telefonu ar mūsu jauno Galaxy 360 kameru un ar Galaxy Gear VR brillēm mēs varam baudīt virtuālo realitāti un varbūt kādu dzīves momentu, ko līdz šim mēs nevarējām pastāstīt saviem tuviniekiem, esot varbūt kādā brīnišķīgā koncertā un diemžēl esot viens pats, nevis kopā savu sievu pieņemsim, tad dotajā brīdī es varu ļoti veiksmīgi transformēt šo ziņu viņai, jo viņi var baudīt šo koncertu kopā ar mani.